Jā, sākam sēdi teritorijas komitejas. Tātad komitejas locekļi visi ir atskaitot Lūdu Bodužu, Anitas kundzi. Tātad darba spējīga komiteja. Šodien mums dienas kārtībā uzsākam sēdi. Tātad dienas kārtībā mums ir divi jautājumi. Tātad pirmais jautājums. Tātad par grozījumiem, par Rēdzeknes nodu pašvaldības 2023. gada 19. oktobra saistošo noteikumu numuru 13 grozījumi Rēdzeknes nodu pašvaldības 2023. gada 6. aprīļa saistošo noteikumos numuru 2 par Rēdzeknes nodu pašvaldības budžetu 2023. gadam izdošanu. Tātad lūdzu mums ziņo Austris Sežants, lūdzu informāciju. Labrīt. Rēdzeknes nodu pašvaldības budžeta grozījumi 2023. gadam. Un izmaiņas šoreiz būs veiktas tikai Rēdzeknes nodu centrālās administrācijas ieņēmumu un izdevumu tāmēs. Un iekļauts budžeta grozījumos ir valsts budžeta mērdotācijas pedagogu atalgojumam, koriģēts valsts finansējums uz aizņēmuma summa projekta sabiedrībā balstīt uz sociālo pakalpojumu infrastruktūras izveidu un attīstību Rēdzeknes novadā Viļānos, koriģēta saņemtā mērdotācija sociālo asistentu pakalpojumu nodrošināšanai, samazināta plānota atgrieztā mērdotācija un samazināti plānota izdevumi par Ukrainas bēgļu izmitināšanas un aizdināšanas izdevumu sekšanu. Sociālā dienesta esošā budžeta ietvaros precizēti plānotie izdevumi dažāda rakstura sociālo pabalstu izmaksai. Kā arī koriģētas daudzfunkcionālā sociālā pakalpojumu centra Vesturžina izdevumu tāmes. Pamatbudžeta kopējās ieņēmuma izmaiņas sastāda 2,135,028 eiro. Vislielāko izmaiņu daļu sastāda valsts budžeta mērdotācijas pedagogu atalgojumu par periodu septembris-decembris. Attēlā salīdzinātas ieņēmuma izmaiņas kopējos skaidros Rēdzeknes nodo pašvaldībā, kā redzams izmaiņas ir funkcionālā kategorijā izglītība, funkcionālā kategorija sociālā aizsardzība un izmaiņas ir valsts budžeta transfertos un saņemtos aizņēmumos. Un kopā ieņēmumi pēc izmaiņām tiek plānoti 65,820,992 eiro apmērā. Attēlā salīdzinātās izdevumu izmaiņas sastāda 2,135,028 eiro un izmaiņas veiktas funkcionālā kategorija izglītība un sociālā aizsardzība. Attēlā salīdzinātās izdevumu izmaiņas kopējos skaitļos Rēdzeknes nodā pašvaldībā un kopā izdevumi pēc izmaiņām tiek plānoti 65,820,992 eiro apmērā. Tas būtu viss īsumā. Jā, paldies, kolēģi. Tad jautājumi. Es saprotu, ka jums šī izmaiņas mums vairāk saistītas ar šiem mūsu aktivitātiem ar projektiem, jā, ar naudas pieprasīšanu. Visvairāk ar pedagogu. Un pedagogu, jā. Tas ir no pašvaldības budžeta tie līdzekļi, kas domā. Tas ir valsts dotācijas. Vai tas valsts dotācijas pieliktās summas, jā? Tā ir katru gadu. Nu jā, bet viņš kopējā budžeta iet arī. Janvāris, augusts, un tad seko septembris, decembris. Skaidrs. Regulāri dotēji. Jā. Tā, kolēģi, vēl kādi jautājumi. Ja nav jautājumu, tad lūdzu sākam tad balsošanu. Tā, slēdzu balsošanu. Tātad lēmums pieņemt, 7 par. Atturas pret nav. Tātad paldies par darbu. Tātad pārējiem pie dienas kārtības otrā jautājumā. Tātad lūdzu tā otrais dienas kārtības jautājums pret nodu pašvaldu dalību biedrībā Reģionālo attīstības centru un novadu apvienība. Tā Ilonas kundze lūdzu ziņojiet.
tātad ir saņemts no Reģionālo attīstības centru apvienības 2023. gada 28. septembrī iesniegums ar aicinājumu iestāties šajā biedrībā. Šī biedrība ir dibināta 2015. gadā, reģistrēta biedrību reģistrā tajā pat gadā, un uz reģistrācijas brīdi pašvaldībā biedri bija 21 pašvaldība, bet ņemot vērā teritoriālās reformas rezultātus, viena pašvaldība ir izstājusies, un uz doto brīdi tā sastāvā ir 20 pašvaldības. Šī gada 5. septembrī šīta Reģionālo attīstības centru apvienība ir pieņēmusi lēmumu, konstatējot, ka līdzīga rakstura problēmas ir arī citām novadu pašvaldībām, grozot statūtus, paredzot, ka biedrībā var iestāties arī citas novadu pašvaldības, un arī attiecīgi mainot nosaukumu uz Reģionālās attīstības centru un novadu apvienība. Biedrības mērķis ir tātad veidot šo kopīgo pašvaldību viedokli, kā arī pārstāvēt šīs te biedrības biedrus pašvaldības attiecībās gan ar valsti, gan ar starptautiskajām organizācijām, kā arī nodrošināt pašvaldību kapacitātes paaugstināšanu un attiecīgi izglītojot organizēt seminārus, apmācības un tā tālāk. Pārbaudot uzņēmumu reģistra ziņas, joprojām nosaukums nav mainīts, taču komunicējot ar izpilddirektora vietnieci, šī informācija tika iegūta, jā, ir arī pie datnes informācija pievienoti statūti jaunajā redakcijā, kur arī, teiksim, vēstulē norādīta, aicinājumā norādītā informācija, nu, tiek apliecināta. Ņemot, tad izvērtējot šo aicinājumu kopsakarā ar pašvaldību likuma 79. pantu, ir konstatējums, ka pašvaldības dalība šajā biedrībā atbilst pašvaldību likuma 79. panta nosacījumiem, jo pašvaldības bija, jo šīs biedrības biedri ir tikai pašvaldības, un to mērķis atbilst, teiksim, šo kopīgo pašvaldību interešu nodrošināšanai. Līdz ar to ir liederīgi kļūt par šīs te biedrības biedru, attiecīgi veicot darbības, lai iestātos šajā biedrībā, un biedrības maksa, biedra maksa šajā biedrībā ir 600 eiro mēnesī, un attiecīgi tad sekčos izdevumus no pašvaldības budžeta līdzekļiem. Tas ir izskaidrotu. Es sapratu, biedra nauda 600 eiro. Mēnesī. Mēnesī? Mēnesī, jā. Labi, bet tad bišu skaidrojumu varbūt priekšsēdētājs var veikt, ja? Es sapratu, ka Latvijas pašvaldības savienībai bija šī novadu, nu, iekšienē bija novadu, nu, tie novadi apvienība, nu, kas, tātad, un bija pilsētas, ja? Kas tagad? Pašvaldības savienībā tiešām ir izveidojušās tātad apakš struktūras, gan Lielo pilsētu asociācija, gan arī pie jūras novadi, un tā tālāk, un aktīvāk ir arī Reģionālās attīstības centru šī biedrība, un arī pēc reformas, tad, kad izveidojās novadi bez lielām pilsētām, tātad mēs šie seši novadi esam palikuši tā kā, nu, ne pie vieniem, ne pie otriem. Līdz ar to tātad viena lieta, ko mēs pirms tam bijām runājuši arī ar Madaru Lasmani, ka mēs varētu veidot savu, ja? Bet tad sapratām, nu, tik un tā mēs, nu, īsti nebūsim tie spēlētāji diskusijā ar dažādām pusēm. Līdz ar to mēs arī pieņemām šo aicinājumu strādāt kopā ar Reģiona attīstības centra šo pašvaldību grupu, un caur šo institūciju arī vēl aktīvāk iesaistīties sadarbībā ar ministrijām, sadarbībā arī ar citām institūcijām, kas nepieciešamas pašvaldības darbībā. Mēs runājām ar
Ventspils novads, viņš ir... Ventskrauklis, izpildu direktors. Ne, Ventskrauklis, jā, bet mēs runājam gan ar Madaru Lasmani, kas ir Jelgavas novada pašvaldības vadītājs, gan ar Ventspils novads, aizmirst, kā šobrīd viņi saucās Kurzemes. Dienvidkurzemes, ne? Dienvidkurzemes, man liekas, jā. Dienvidkurzemes novada pašvaldības vadītāji, arī viņi ir virzībā uz šo lēmumu, ka pievienoties RACAM. Tā ka līdz ar to es aicinu arī komiteju akceptēt šo domu, ka mēs pievienojamies un darbojamies RACA, lai vēl vairāk rastu iespējas diskusijai ar iesaistītām pusēm. Jā, paldies. Es arī pievienojoties priekšsēdētājiem, gribētu teikt to, ka šī novadu aizstāvības, sabiedriska aizstāvība, mūsu interesu aizstāvība, diemžēl nevienmēr sakrīt ar valsts pilsētu šo interesēm, ja? Reizē ar to, ka novadiem savas specifika, ja? Savas daudu jautājumu risināšanā, un reizēm tie jautājumi tā nav viennozīmīgi, kas visām pašvaldībām, teiksim, pieņemami. Un tās tālākās attīstības reformas varbūt, kas gaidāmas vai tam līdzīgi, vai arī kaut vai likumprojektu iestrāde procesā, tur vajag tomēr aktīvu dalību pieņemt, ja, lai mēs varam savas intereses iestrādāt, ja, novada kā mūsu novada interesi un pārējo novadu, ja, jo citiem novadiem, kur ir pilsētas centros, tā ir viena dziesma, ja, un tas, ka atkal mēs esam citas pašvaldības centrā, mūs atrodas mūsu centris, tas mums uzliek ar zināmu uzmanību, piesardzību tam, kad, jābūt arī tajā likumdošanā tie cilvēki, kas strādā pie tā, lai mūs tur, kā saka, neignorē, un mums interesi aizstāv. Tā, kolēģi, kādi vēl būtu viedokļi vai jautājumi? Ja nav, tad uzsākam lūdzu balsošanu. Tā slēdzu balsošanu. Tātad 7 par, vienbalsīgi, komitejas locekļi nobalsojuši. Jautājums izskatīts. Paldies!